Paldies, kolēģi. Paldies. Pāriem pie trešās sadaļas 3.1. Koncepcijas projekts, koncepcija par nekustamo īpašo valsts kadastra informācijas valsts vienotās detalizētās zemes grāmatas vienotas sistēmas izveidi. Rasnači kungs, lūdzu. Kolēģi, tātad šis jautājums jau tika izskatīts ministra kabineta komitejā, un tas virsmērķis, ja kā daži saka mērķis, ir tāds, ka tomēr tas administratīvais sloks iedzīvotājiem, komersantiem un pašvaldībām, kāds ir šobrīd nekustamo īpašumu formēšanas un reģistrācijas procesā, tas ir jāmazina, un tieši šīs koncepcijas projekts to arī paredz. Protams, saskaņošanas procedūrā labākās iespējas tika meklētas un virkni jautājumi tika saskaņoti. Tomēr atsevišķos jautājumos, es sapratu, viedokļi tomēr paliek dažādi. Lūdzu dot vārdu valsts sekretāra vietniecei Lailai Medinai, un viņa varētu par šo koncepciju jau detalizētāk izklāstīt un informēt gan mūs, gan arī sabiedrību, kas skatās ministra kabineta sēdi šobrīd. Ja labi, lūdzu. Labdien, Lāla Medina, tieslietu ministrija. Tātad, kā jau ministrs kungs minēja, ministru kabineta komitejas sēdē tika skatīta šī koncepcija, un bija diskusija par to, kur no koncepcija analizētajiem variantiem atbalstīt tālākai attīstībai, lai nodrošinātu šo divus šobrīd pastāvošo sistēmu, datorizētās zemes grāmatas un kadastra sistēmu tālāk attīstību. Un koncepcija analizēja iespēju veidot vienu pilnīgi jaunu sistēmu vai arī turpināt attīstīt divas sistēmas, nodrošinot gan šo sistēmu savstarpējo sadarbību, vienotas procedūras, kas ir nepieciešamas gan privātpersonām, gan valsts iestādēm, gan arī šajās sistēmās uzkrāto datu integritāti. Un ministru kabineta komitejas sēdē kopumā atbalstīja šo otro rīcības virzienu, ņemot vērā tai skaitā finanšu līdzekļus, kas ir nepieciešami šo variantu īstenošanai, bet mums bija uzdevums vēl vienreiz tikties ar vārām un pašvaldību savienību, lai pārliecinātos vēlreiz, ka šis rīcības virziens ir atbalstāms un turpmāk īstenojams, ņemot vērā to, ka atbilstošai koncepcijai, šim atbalstītajam variantam, tālāk jau tiks arī risināti jautājumi par kadastra informācijas sistēmas tālāk attīstību, izmantojot Eiropas Savienības fondu līdzekļus. Izpildot komitejas uzdevumu, Tieslietu ministrija arī organizēja sanāksmi 17. septembrī, lai diskutētu par to, kurš no atbalstāmajiem variantiem tad būtu tiešām iesniedzams valdībai uz akceptēšanu un sēdz dalībnieki. Visi vienprāts atzina, kad Tieslietu ministrijas piedāvātais otrs risinājuma variants proti, kad tiek saglabātas divas sistēmas, kur savstarpējā sadarbība tiek nostiprināta, tiek nostiprināti principi turpmākai šo sistēmu sadarbībai, īpaši uzsvaru liekot uz vienotām procedūrām un uz datu integritāti, ir arī tas, kas būtu iesniedzams valdībai un atbalstāms. Plus, lai šos principus nostiprinātu, sanāksmes dalībnieki vienojās, ka koncepcijai ir pievienojams kāds kvalitātes protokola lēmums, kurā šie principi arī ir detalizēti atrunāti. Tas arī ir paredzēts protokola lēmuma trešajā punktā, kur ir noteikts, kāda turpmākie sadarbības principi Tieslietu ministrijai ir jāievēro, jau strādājot pie detalizētās valsts kadastra informācijas sistēmas izveidus projekta, kas būs pamats Eiropas Savienības fondu līdzekļu izmantošanai. Un 3.1, 3.2, 3.3 punkti arī nosaka šos pamatprincipus, proti to, ka procesos izmantotie dati tiek, ka viņi nav pretrunīgi, ka no privāta personas netiek pieprasīta papildus informācija vai dokumenti, bet to izmanto publiskajā pārvaldē esošo informāciju. Un kad šī elektroniskā uzkrātā informācija nekustamā īpašuma procesa ietvaros ir pieejama arī citām iestādēm to izmantošanai automatizētos procesos. Tātad līdz ar to caur šo protokolu lēmumu arī ir nostiprināti kopējie IT sistēma attīstības principi attiecībā uz šīm divām sistēmām. Mēs arī esam saņēmuši Latvijas pašvaldības savienības vēstuli, kurā tiek izteikti papildus iebildumi par šo protokolu lēmumu. Mēs nevaram tam piekrist, jo šis konkrētais protokola lēmums ir saskaņots ar varam, un
mūsu skatījumā tie tā pamatprincipi un arī termiņi ir noteikti gan pie koncepcijas rīkojuma projekta, kur ir pateikts, kad ir izstrādājami likuma projekti konkrēto koncepcijas projektā paredzēto uzdevumu īstenošanai, savukārt pārējie uzdevumi, jo šis LPS piedāvātais protokola lēmums iet krietni tālāk un plašāk. Mēs nekādi nevaram apsolīt, ka visus šos principus, ko LPS iekļauj, mēs varam nodrošināt līdz 16. Gada vienalga kuram datumam, jo tas iet pāri Tieslietu ministrijas kompetencei, un lai tos uzdevumus izpildītu, ir vajadzīgi tādu finanšu līdzekļu, kādi nu, mēs saprotam, ka valstī nebūs pieejami. Līdz ar to mēs aicinām valdību atbalstīt to rīkojumu projektu, kas ir pievienots koncepcijiem protokolām, kas ir saskaņots ar varam. Tā, man tomēr, zināmā mērā sasaucoties pašvaldību savienību, tā informācija, ko es saņēmu, gatavoju tieši šodienas ministru kabineta sēdē, ka mūsu cilvēkiem, iedzīvotājiem, ir 18 tūkstoši dažādas izziņas, kas tādā vai citā gadījumā ir jāsniedz. Es nesaku, ka tas ir zemes dienestam tikai. Nu, tur nevar nekādi būt 18 tūkstoši izziņas. Nē, bet kopumā 18 tūkstoši dažādos likumos, noteikumos, tas ir milzīgs skaits. Un man, protams, tas varbūt nesakristu ar informācijas sistēmām, bet tomēr. Ļoti negribētos, ka informācijas sistēmā iestrādātu dažādu izziņu dublēšanos. Tāpēc arī mums ir, tas ir gan aprakstīts pašā koncepcijas projektā un atbilstoši tam ir rīkojums ar uzdevumiem. Bet es gribētu protokola lēmumā, ka jūs... Nē, bet protokola lēmumā šajā trešajā punktā jau šie principi ir nostiprināti. Nav tā ir skaitā, ka no privāta personas netiek pieprasīta informācija vai dokumenti, kas ir nonākusi kādas publiskās pārvaldes iestādes rīcībā. Proti, ja ir piemēram kādā iestādē, piemēram PMLP ir mainījis personu uzvārdu sakarā ar laulību, tad šī informācija nav jānes personai, bet zemes dienests vai zemes grāmata to iegūst no PMLP. Tas ir tas princips, kas apakšā ir 3.2. Bet vai jūs esat otrā virzienā arī tas pats ir atvainojis 3.3 punktā, savukārt to, ko visu mēs esam uzkrājuši, ka mēs to paredzam, ka šī sistēma nodrošinās šīs informācijas nodošanu citām valsts pārvaldes iestādēm. Tad abos virzienos ir tas nostiprināts. Jūs esat pilnīgi pārliecināti, es skatos zemes dienas direktoru. Jā. Labdien, Elita Baklāna Ansberga, valsts zemes dienas. Es gribētu nokomentēt tieši par kadastra un zemesgrāmatu procesiem, ka šobrīd jau no šī gada ir principā izslēgts, ka jau kādus kadastra esošus dokumentus uz zemesgrāmatu cilvēkam pašam ir jāiesniedz, un attiecībā tieši nekustamā īpašuma reģistrācijas procesos kadastrā vienīgās izziņas, kas ir palikušas, tas ir saistīts ar būvniecības procesu. Līdz ar to arī šī koncepcija paredz un projekta aprakstā kadastra attīstības mēs paredzam un principā ņemam vērā to, ka ir viss izveidots, lai visus, kas ir ar būvniecības saistītos dokumentus, mēs saņemtu no bija. Līdz ar to tieši gan šī koncepcija, gan arī kadastra attīstības projekts paredz pilnībā izskaust. Un uz šo jomu, tas, ko pašvaldības savienība šeit pamatot ir norādījis, tas arī ir attiecināms. Tas, ko arī Laila Medina vērs uzmanību, kad pašvaldības savienība tiešām prasa plašāk un tieši pie šīs koncepcijas Tieslietu ministrijai, nu šeit nebūtu saprātīgi uzdot to, jo realizējot šo koncepciju nevar realizēt to, ka vispār valsts pārvaldē tiek izskaust šīs izziņas. Līdz ar to tur jāmeklē. Bet šajā jautājumā ir viena lieta, ka jūs izmantosiet, es skatos protokola lēmumu, jūs izmantosiet to, kas jau ir iesniegts, un otrādi to, ko jums iesniegts. Tad jūs dosiet citām publiskās pārvaldes iestādēm. Bet vai jums visi... Visi jūsu izziņas ir nepieciešamas, prasat. Mēs šobrīd nemaz... To, ko jūs prasat, tas ir tas jautājums. Vai mums nav jāizskata, vai viss tas, ko pieprasa no iedzīvotājiem, viss tas ir nepieciešams, vai nevar iztikt ar mazāk? Nedomājot, vai tas dublēs vai nē, vai bet pēc būtības? Nē, tāpēc jau mēs arī iezīmējam, ka turpmākajā tie principi ir, kas iezīmē turpmāko rīcības virzienu, jebkuru jaunu normatīvu aktu izstrādē, ka mēs pamatā iegūstam nepieciešamo informāciju
kas ir šāda lēmuma pieņemšanai nepieciešama no iestādēm. Bet, protams, būs visa informācija nepieciešama, tas ir tas jautājums šobrīd, ko saņem un vai to visu nu, mēs, protams, protams, mēs vērtējam, bet mēs tomēr vienlaikus gribam būt pārliecināti, tā kā mēs runājam par nekustamā īpašuma nostiprināšanu, īpašuma tiesību nostiprināšanu. Šobrīd mēs neviens nekur neuztraucamies, ka mums būtu izpilgt izteikt gadījumi par pretiesisku īpašuma tiesību iegūšanu, kas mums izskanēja citās jomās. Līdz ar to mums ļoti rūpīgi jāskatās tas līdzsvars, lai pārmērīgi samazinot šīs prasības, mēs nenonākam līdz situācijai, ka persona mierīgi sēž mājās, domā, ka ir mājas īpašnieks un pēkšņi pamosās no rīta, un kāds ir pretiesiski tur parosījies. Es jau neprasu līdz ar to, pārmērīgi. Nē, nē, tāpēc, saku, nu, mēs gribam to līdzsvaru noturēt, un mūsu skatījumā tie principi tur ir ielikti. Es gribētu piedāvāt, ka mēs tomēr ieliekam šo pārskatīšanu. Visu, labi, ministrs negrib, es skatos, viņš negrib ļoti. Nu, kolēģi, atcerēsimies vienu lietu. Protams, mēs varam absolūti liberālu režīmu absolūti ieviest liberālu un pēc tam brīnīties par to, ka ir pārņemta zemes īpašuma, ka nepareizi iemērītas robežas. Pēc tam mēs varam brīnīties, ka pazudusi pieeja pie upes vienkārši. Nezinu, kādēļ kadastrā tā ir pazudusi, bet zemes grāmatā tā ir. Nu, neiesim absolūtā liberalizācijas virzienā. Šī piedāvātā koncepcija ir labākais no visiem risinājumiem, kā mazināt birokrātiju. Ja runājam par birokrātiju, diemžēl pašās pašvaldībās, vēl joprojām ir papīra birokrātija, un tā tiek taupīti līdzekļi, lai nebūtu jāpieiet elektroniskajām sistēmām. Es pats tikko kārtoju caurlaidu iebraukšanai pagalmā un ļoti labi tam izgāja cauri. Protams, tas bija ātri, bet es gatavoju papīra kopijas. Es vienkārši pajautāju, nu, vai te jums nav dati no CSDD pa manu autovadītāju apliecību, vai jums nav dati no zemes grāmatas par to, ka tas dzīvokļu īpašums ir mans. Nē, mums šādi ir vienkāršāk. Ja? Tā ka, nu, paskatīsimies arī pašvaldību dārziņā, protams, tā nestrādā visas pašvaldības, bet šeit tas galvenais akcents, ko es gribu uzsvērt, ir tieši tas, ka vēl kādu laiku noteikti ir jābūt šīm divām sistēmām, un salāgošanas process ir ilgstošs, un tas nebūs gads vai divi, salāgošanas process būs daudz ilgāks. Jo, ja mēs redzam pretrunu informācijā starp kadastru un zemesgrāmatu, tad vienmēr zemesgrāmatas informācija būs pirmā galvenā un noteicošā. Un jāsaka, ka man arī bijusi iespēja apmeklēt zemesgrāmatu, apmeklēt zvērināts notārs pēdējā laikā. Un jāsaka, pēdējo reizi es to darīju pirms gadiem 11. Nu, es biju patīkami gandarīts, ka viss elektroniskajās sistēmās ir pieejams un apkalpošana ir ļoti ātra, operatīva. Un man atmiņā ir 1996. Gads, kad toreizējais ministra prezidents sarīkoja nejaušo zemesgrāmatu apmeklējumu, kad bija milzīgas rindas tieši dzīvokļu privatizācijas sakarā. Un šādu nejaušo apmeklējumu es piedāvāju arī mūsu premjerei sadarbībā ar viņas biroju. Mēs varam apmeklēt jebkuru zemesgrāmatas nodaļu un paskatīties, kas reāli notiek dabā, kādas ir rindas, nav rindas, cik ātri var noformēt dokumentus. Tas tiešām varētu būt interesanti. Ne, paldies, paldies par ielūgumu. Tā, lūdzu. Es vēl varbūt, lai precizētu šobrīd... Vienīgā izziņa, kas bija līdz šim, izziņa no kadastra, tā ir ar šā gada 1. Janvāra likvidēta, kuru izsniedz zemes dienests. Savukārt, vienīgo izziņu, ko mēs vēl joprojām prasam šajos procesos, kas te ir minēti, ir izziņa nu, par būvas neesību, proti, ka būvas faktiski dabā nav. Nu, kaut kādu dokumentu mums vajag no pašvaldības, kas apliecina, ka būva, kas ierakstīta kadastrā, faktiski neeksistē. Nu, to mēs nevaram uz personas vārda mutiskas informācijas noticēt. Un savukārt visi tie pakalpojumi un informācija, kas ir nepieciešama citām iestādēm no kadastra, līdz šī gada beigām zemes dienas pabeigts pakalpojumu nodot to caur Latviju LV, caur šo savietotājumu, kāds varēs arī iegūt šo informāciju pretī. Līdz ar to mēs tiešām šajā konkrētā procesā esam ļoti tendēti uz izziņu izskaušanu un faktiski esam to pabeiguši. Labi, Berga kungs, es neredzu otru, vienkārši neredzu. Nē, tīri. Kas stāvājas ekrāni. Tas ir tieši, lai ministrijas cilvēki.
Tā, jā, lūdzu. Labdien, ministra prezidents, kundze, godātie ministri. Es īstenībā jūtos tāds šausmīgi pārsteigts un samulsis, ka man par šo ir jārunā. Jo, nu, ir tik ārkārtīgi pašsaprotama lieta, ka neviena sistēma nevar nekādā veidā būt labāka kā likumdošanas rāmis, kuru tas apkalpo. Ja? Un līdz ar to man jāsaka tā, ka tas, ko es šeit dzirdēju, ir vienkārši atrunas. Ja Tieslietu ministrija kaut kādu iemeslu dēļ nevēlas mainīt likumdošanu, tad viņa nevar uztaisīt šo te sistēmu labāku, kā ir likumdošana. Un ja mēs dzirdējām, ka pa visu ir padomāts pa datu savietošanu un izziņu neprasīšanu, nu tad jau nebūtu jābūt ne mazākām bažām vai šaubām piekrist arī uztaisīt auditu nelikumdošanā un izmainīt, atbilstoši izmainīt. Ja? Nu, tas ir tāpatās, kā piemēram, ja jūs noliksiet vīrieti un sievieti dažādās istabās ar sienu pa vidu, tad dzimstība neuzlabosies ne ar normatīviem aktiem, ne ar investīcijām IT un ekrānos, jo tā siena pa vidu, tas likums, paliks, un jūs nevarat uztaisīt informatīvo sistēmu, nemainot šo likumu. Un līdz ar to man šķiet, ka absolūts minimums ir ielikt šajā te dokumentā, tas ir ministra kabineta rīkojumā, laikam tas ir, nu tā ir minimālā lieta, to, ko prasa pašvaldības savienība, kur saka, ka Tieslietu ministrija, kura no 2001. Gada, starp citu, ir atbildīga par visiem valsts, par visām valsts informācijas sistēmām un to politiku. Ja? Kad ir likumdošana primāra. Paldies. Nav, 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 tas tā nav. Tā, no kurienes, nu skaidrs, ka sistēma var būt labāka no kurienes, par likumu, tas ir skaidrs. Ziņa, ka Tieslietu ministrija atbild par visām valsts informācijas sistēmām. Nav, to mēs uņemam, tas jau varam. Lūdzu, lūdzu par visām valsts informācijas sistēmām, nu, nevajag dezinformēt nu, labi, ne, tas nesāksim šo diskusiju. Ja es varētu precizēt, rīkojumā ir paredzēts trešajā punktā, ar kuru apstiprina koncepcijas, ko es atsaucos. Tieslietu ministrija līdz 16. Gada 15. Novembrim iesniegt ministru kabinetā nepieciešamos grozījumus normatīvos aktos. Mēs paredzam, mēs sakam, ka koncepcija iezīmē visus risinājumus, ko no mums lūdz, un mēs paredzam grozīt arī normatīvos aktus. Zemes dienesta eksperti jau gadu strādā pie jaunā kadastra likuma, kas ir sagatavošanās šiem te, šai jaunajai sistēmai. Līdz ar to mēs esam ierakstījuši pat ar konkrētu datumu, kad mums šim normatīvam aktam ir jābūt ministru kabinetā. Bet protokolāmumā jūs to... Nē, tas ir ministru kabineta rīkojumā. Ir ierakstīts, ar kuru apstiprina koncepciju. Un tur ir ierakstīts konkrēts uzdevums rīkojuma trešajā punktā ministrijai līdz 15. Novembrim iesniegt likumus. Valdībā. Es neredzu pamatu to rakstīt divos dokumentos. Labi. Bet galvenais, jo lai tas būtu un lai tas tiktu ievērots. Protams, rīkojums tāpatām, kā jebkurš dokuments būs kontrolē un valsts kancelē rūpēsies, lai mēs to izpildam. Skaidrs. Labi. Bet mēs visi to pieņemam zināšanai un dzirdam, protams, ka jūs to darīsiet. Nu, likumdošanas uzlabošana. Labi, paldies. Vai ir vēl kādi jautājumi? Neredzu. Paldies, tad darbojieties. 4,